10 gadi, 470 lapusēs, 78 dziesmu teksti un 28 piedzīvojumu stāsti. Un tā var raksturot repera un mūzikas producentu Gustavo Debiju grāmatu autoru žanrā, protams, tikai īsā tādā skaitliskā raksturojumā. Jā, autobiogrāfijai dots nosaukums Beidzot dziesmu teksti un starpgadījumi. Un tajā atspoguļoti Gustavo iekšējie pārdzīvojumi, attiecību aizkulises un ceļš līdz pirmajam koncertam Arēnā Rīga 2010. Gadā, kam sekoja pauze 10 gadu garumā. Vai grāmatā ir atbildes? Un vai tās domātas citiem? Vai sev pašam? Autoram pašam? To šorīt arī jautāsim Gustavo. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Grāmata par sevi. Nu, tu esi ne pirmais mūziķis, kas arī šeit pie mums nāk pēdējā gada laikā, kas stāsta par autobiogrāfisko veikumu, ne tajos sirmākajos ja, gados, jāteic tomēr. Bet pienāk brīdis, kad acīm redzot, ir kaut kas iekšā, kas saka, vajag apkopot, vajag sasistematizēt, strukturēt. Mm-hmm. Kas nogatavināja tev to domu, ka jānāk grāmatai? Nu, mani nogatavināja kārtējā fiksā ideja. Un fiksā ideja sākās ar to, ka es dzirdēju arvien vairāk ierosinājumus par grāmatas izdošanu, kur būtu apkopot tieši dziesmu teksti. Un tad tieši tā Gustavo laika posma, pirmā laika posma dziesmu teksti, ko es arī izdarīju, un apkopojot tos, vienkārši domāju, ka labi, nu, tas ir materiāls tiem, kas jau klausās mūziku, kas lielākai daļai, kas jau ir dzirdējuši. Visticamāk, tie ir tādi ļoti uzticami klausītāji, kur gribētu to palasīt arī uz lapas. Un tad radās tā doma papildināt šos dziesmu tekstus ar stāstiem, ar pavisam īsiem stāstiņiem, kaut kādiem aizraujošiem pagrieziena momentiem. Un rezultātā tad, kad bija sarakstīti daži no tiem stāstiņiem pavisam īsiem, es sapratu, ka vairs īsi nesanāk, jo tādi nu, mazu atgadījumu, kas būtu dienas ietvarā vai divu dienu ietvaros, nemaz nav tik daudz, un tad sākās kaut kāda perioda aprakstīšana, un tā tas izstiepās līdz tiem 28 stāstiem. Un tas apjoms tad pārmāca tos dziesmu tekstus, kas jā, bija skatījies. Jā, bet es jau gribēju jums iedot, lai pašķirstīt. Skaisti, paldies. Jā. Nu, tu pamatīgs tiešām. Tu tas esi enciklopēdijs. Jā, nu, un tad mēs arī tā. Es jau esmu pašķirstījis. Un tad arī radās doma to papildināt vēl ar kaut kādiem attēliem, kas līdz šim nav publicēti no tā laika arī. Un tur mums sanāca, kad mēs mākslinieku salikām visu materiālu vienkopus, sanāca 600 lapaspus, un mums nācās bišķi pārskatīt gan grāmatas izmēru, kaut ko paņemt gan ārā, arī teksta blīvumu un kaut ko paņemt ārā, jā. Bet es arī saprotu, ka tā nav gluži, nu tie nav tādi saulaini stāstiņi par rožainu dzīvi, tu esi diezgan pamatīgi arī atklājis daudz ko no sevis. Cik daudz tu izvērtēji, ko patiešām, vai visu izliki šajās lapās, vai nu, kā tu izvērtēji, ko stāstīt, ko nestāstīt, ko tomēr paturēt pie sevis, vai varbūt tomēr? Nu, es vairāk izvērtēju pēc tāda kritērija, kas bija tie tādi spilgtie pagrieziena punkti, vai kas bija nu, tiešām kaut kas tāds traģisks, kas varēja visu pavērst pavisam citādāk. Mm-hmm. Un tāpēc tur ir aprakstīts arī kaut kādas nu, četras tādas, pirmsnāves pieredzes, ja, nu tie ir tādi momenti, kas man pašam bija ļoti, ļoti negaidīti, kuri varēja beigties ļoti traģiski. Tur bija ļoti daudz stāstu ir būtībā par attiecībām, jo tas ir nu, viens no galvenajiem manā dzīvē virzītāju spēkiem. Es pēc dabas esmu diezgan inerts tips, un tad ir no malas dažādi cilvēki, kas ir lokomotīvs, vienmēr bijušas tieši uz to darbību. Mm-hmm. Ļoti daudz mana māsa ir klātsoša, režisors Papačī, Čižiks, Roga, ja, cilvēki ar ļoti spārnotām idejām, kas vienkārši liek virzīties uz priekšu. Bet tagad, kad tu šim, nezinu, terapijas seansam esi izgājis cauri rakstot šo grāmatu, kā tu secini, vai tas vairāk bija tev pašam vajadzīgs, vai tas arī būs noderīgi šos tavus asos dzīves stūrus un varbūt arī kādas bedres un tā tālāk iepazīstot citiem, kas lasīs un kaut kādus secinājumus izdarīs jau priekšlaicīgi. Es domāju, ka gan šajā gadījumā uz mani tas darbojās jā, kā tāda atmiņu pārcilāšana, un kā tu sākumā minēji, tāda sastruktūrēšana, jo daudz kas bija aizmirsies, daudz kas padzēsies. Un savukārt cilvēkiem, man liekas, nu, tas ir tāds secīgs stāsts par to, kā es no kaut kāda paša sākuma, kā būdams jauns čelis, vienkārši ar ambīciju darboties mūzikā, bet bez mazākām zināšanām, kā to darīt, kā sanāca nonākt līdz arēnas koncertam, kur bija 4,5 tūkstoši, un tas bija pirmais rap koncerts arēnā Latvijā.
Nu jā. Jā, un tur ir tā atbilde, kāpēc tieši pēc it kā tāda veiksmīga, nu, tīķa tur momenta. Tā atbilde. Tā atbilde iet visas grāmatas garumā. Nu, tā kā tad tiek atkārtot daudzas reizes un tās situācijas, kas tiek aprakstītas daudz viet, jau atbild uz šo jautājumu jau grāmatas vidū. Vidū, bet nu līdz vidum ir jātiek. Jā, tiek gan jā. Nedosim uzreiz šobrīd. Bet pašam pārcilājot šīs savas biogrāfijas lapuses, vai ir arī kaut kas tāds, nu, par ko kaut kas jauns, ko pat par sevi esi atklājis vai par kādiem saviem notikumiem, jo tomēr ir pagājis laiks kopš tā, par to laika posmu, par ko tu, kuru tu raksti šajā grāmatā? Nu, vairāk ir laikam pārcilājot to visu, ir kaut kāda sajūta. Man personīgi ir sajūta, ka es kaut kad senāk darīju mazāk, zināju mazāk, sapratu mazāk, un tā kā es gāju cauri kaut kādām intervijām, un nu, tam laikam es vienkārši secināju, ka daudz lietas, kas man likās, kas ir manas kaut kāda nesenā laika atziņas, jau bija tad notikušas, bet es par to biju piemirsis, jā. Cik es saprotu, tīri formāli grāmata laikam ir pieejama publiski no rītdienas, ja? Tā kaut kur es lasīju. Tīri formāli, bet būtībā jau no šodienas. Bet es pagaidām... tas simboliskais datums, vai tas arī būtu izvēlēts, un tomēr viņš ir rec diezgan, tas, kas mums rīt sagaida. Vai tas tā sagadījās. Sakoties, tiešām, tas tā sagadījās. Ekskluzīva marka, 29. Februāris garā gada. Jā, nu pagaidām gan grāmata ir pieejama, un kādu laiku būs tikai pie manas mājaslapā tā, ka par to cilvēku var... Bet tad beigās tavs adresāts ir, kā tu pats domā, ik viens, vai tur tu tomēr kaut kā mērķējis esi vairāk uz tiem, kas ir... Nu, es neesmu īpaši tekstu. Mērķējis, es domāju, ik viens, kam ir interesants šāds žanrs, kam ir interesanti arī rap mūzika kā tāda, jo šī ir pirmā grāmata arī par rap un hip-hopu Latvijā. Un es domāju, tas ir ik viens, kam interesē... Ielūkoties, kā tad ir darboties mūzikā, neko nezinot par mūziku. Savu auditoriju atradīs, var nešaubīties. Jā, nu, ko, paldies tev vispār kā šī žanra celmlauzim un veterānam, jāteic Latvijā. Jā. Protams, šis tiešām ir ļoti nozīmīgs bibliografisks pienesums arī. Un tie ir tādā nu, muzikoloģiskā perspektīvā, droši vien ne tikai autobiografiskā. Tā kā paldies, ka atnāci. Paldies.